Esam pēdējās 5 nedēļas, un šī ir 6. nedēļa svētdienu sērijā 40 dienas mērķi. Mēs būsim izgājuši cauri šim svētdienu sērijai, un kur laikā mēs skatījāmies uz ļoti svarīgām sastāvdaļām, kāpēc mēs esam šeit uz zemes, kāds ir mans dzīves mērķis un kas ir tas, ko Dievs grib priekš manas dzīves. Mēs apskatījāmies pirmajā nedēļā tādu apkopojumu par to, ko mēs darījām nākošās 4 un šodien šī 5. nedēļa, jeb 6. bet 5. mērķis. Un pirmais mērķis, ko mēs skatījāmies, bija tas, ka tu tika radīts, lai būtu Dievu mīlēts. Otrs, mēs skatījāmies, ka tu esi radīts, lai piederētu Dievu ģimenei, lai piederētu draudzei, lai būtu dzīva daļa no lokālās draudzes. Pēc tam mēs skatījāmies, ka tu esi radīts, lai kļūtu līdzīgāks Jēzum Kristum. Viss tavs dzīves mērķis, viss tas, kam Dievs tev radīs patiesībā šīs zemes, ir, lai tu katru dienu soli pa solim kļūtu līdzīgāks Jēzum Kristum. Atcerieties, šī rakstiet no spožuma uz spožumu, to dārtā kunga gars. Un pēdējais, mēs skatījāmies pagājušu nedēļu, ka tu esi radīts, lai kalpotu. Lai kalpotu draudzē, lai kalpotu ārpus draudzes, lai kalpotu ticīgiem, lai kalpotu tiem, kas Dievu nepazīst. Tu tiki radīts, lai kalpotu. Un šī pēdējā nedēļa mēs apskatīsimies uz to, ka tu esi radīts noteiktam uzdevumam. Tu esi radīts noteiktam uzdevumam, konkrētam uzdevums, un šī misija ir tajā, ko Jēzus, ko mēs saucam par lielo pavēli. Pirms Jēzus aizgājis debesīm, viņš teica, jūs būsiet mani liecinieki. Ejiet un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Ejiet un pasludiniet to, ka es esmu dzīvs un augšām cēlējis. Ejiet un pasludiniet to, ka Dievs jūs mīl, ka Jēzus Kristus ir nomirs par jūsu grēkiem. Ejiet un to pasludiniet visiem cilvēkiem. Un tas ir, manuprāt, viens tāds iemesls, kāpēc Dievs tajā brīdī, kad uzticēja savu dzīvi Jēzum Kristum, iemesls, kāpēc Dievs tev momentā nepaņēma uz debesīm, tāpēc, kad viņam ir īpašs uzdevums priekš tavas dzīves. Viņš grib, lai tu ej un pastāsti kādam citam cilvēkam par tevi, par Jēzus Kristu, par Dievu. Kristieši nereti sevi parāda ar to, ka viņi ļoti savtīgi cilvēki. Viņi ir ārkārtīgi pateicīgi Dievam par to, ka Dievs ir viņus izglābs. Viņi ir ļoti pateicīgi Dievam par savu glābšanu. Viņi bieži vien saka, es nesaprotu, kāpēc Dievs man ir izglābs, par ko man ir tāda žēlstība, kāpēc Dievs man to ir dāvājis un ko es tādu esmu izdarījis, ka Dievs man ir glābs. Es esmu tik pateicīgs Dievam. Mēs visi esam. Un tomēr, kaut arī tik ļoti pateicīgi, mēs neejam un nestāstam to citiem. Mēs teikam, nu tā gluži nav, nu tā gan tu nevar teikt, ka es neeju un nestāst. Bet dziļi sirdī, tu zini to, ka tev ir entie aizbildinājumi, kāpēc tu to nedari. Un tā iemeša dēļ es šodien vēlos. Es zinu, ka šīs svētdienu sērijas, nu, teiksim, 40 dienas mērķi, tur ir šie konkrēti uzdevumi, šis pēdējais ir, tu esi radīts, lai konkrētiem uzdevumiem, tas ir, lai tu ietstāstītu citiem par Jēzu. Un esot mūsu draudzē, jūs ļoti daudz par to esat dzirdējuši. Man liekas, ka daudz no jums varētu teikt, nu, zini, to jau mēs esam dzirdējuši tik daudz. Un es tāpēc šeit rītā gribu runāt nedaudz savādāk. Es zinu, ka visās citās draudzēs tā tēma būs bišķiņ cita, bet mums būs vēl cita. Es vēlos šo uzdevumu pagriezt bišķi savādāk. Nevis pateikt to, kas mums ir jādara, bet es jums šodien pastāstīšu, kā jums tas ir jādara. Jo es zinu, ka viens no lielākajiem iemesliem, kāpēc mēs nestāstam cilvēkiem par Jēzi, tas, ka es nezinu, kā to izdarīt. Ja viņš man, un mēs varam teikt, zini, tur ir varbūt 101 jautājums, viņš man var uzdot kaut ko, es nezināšu, ko atbildēt, un vispārējais, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet es šajā rītā jums gribu iedot rīku, konkrētu rīku. Es jums, tie, kas esat draudzes grupā, es jums nosūtīšu Word file, kur jūs varēsiet izdrukāt un uztaisīt savējo, bet es jums iedošu šodien, jūs varēsiet šo svētumu klausīties vairākas reizes, jūs gribēsiet, lai vienkārši skatīties, kā es to daru. Šī nebūs meistarklase, man ne? Meistarklase pavārtā, es kā tur taisīt muffins cept un vēl viskaut ko. Šī nebūs meistarklase. Es vienkārši iedošu sistēmu, principu, pēc kur jūs varat vadīties, un jūs pēc tam viņam varēsiet uztaisīt pa savam. Un tie, kas, kur vēlēsiet saņemt arī
kur zinat, ka jūs nesat, man nav jūsu telefona numurs, vai tā jūs varēsiet man iedot, un es jums aizsūtīšu praktiski šodienas pierakstus, tikai nedaudz izņemts ārā kādas domas, kas jums nav jāzina. Tad, kad mēs stāstam cilvēkam par Dievu, vai tad, kad es jums esmu stāstījis kādreiz par Dievu, jūs bieži vien esat no manas dzirdējuši tādas jautājumas. Ja tu šodien nomiri, kur tu nonāk debesīs vēlē? Daudz smaidi, jo viņi zina, ka tas esmu jums to jautājis. Tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo tas liek aizdomāties par mūžīgo dzīvību. Ziniet, ja es tev prasīšu, kur tu būsi pēc 5 gadiem vai kādā kompānijā, tu strādās pēc 5 gadiem, tu varētu sākt domāt atkal par to sfēru. Bet kur tu nonāks, ka tu nomirsi debesīs vēlē? Tas cilvēkam momentā liek aizdomāties par mūžīgo dzīvību, par dzīvi pēc nāves. Un otrs jautājums, ko es nereti uzdod, ir, ja tu šodien nomirtu, un es parasti dramatizēju un uzdod visādas veidus, kādas cilvēks varētu nomirt, tur ies mājās un tev notiks tas un tas un tas, un tas parasti mierīgi, nekad vēl tas nav noticis līdz šim. Ja šodien nomirtu, nonāk Dievu priekšā, un Dievs tev jautātu, man ir vārds tev pazudināt ellē, vai var ielaist tev debesīs? Kāpēc man tev būtu jālaiž debesīs? Ko tu Dievam atbildētu? Un šis jautājums man palīdz ieraudzīt, kas ir tā cerība, uz ko cilvēks cer. Vai tie ir viņa labie darbi, vai tas ir Dievs, vai tā ir viņa ticība, viņa reliģija, viņa nopelni. Kas ir tas, uz ko viņš paļaus? Kas ir tas, ko viņš atbildēs Dievam? Dievs, lūdzu ielaid man debesīs, tāpēc ka, un tu pabeidz teikumu. Tie ir ļoti grūti jautājumi. Un līdz ar to, kad es runāju cilvēkiem, tās ir viens no lietām, kas man palīdz saprast, kur cilvēks atrodas, un tad es viņiem var pastāstīt par mūžīgo dzīvību. Un viena rakstvieta, kas jau ir iegājis tāds kā mūsu saukus baznīcā, vai tu zini, ka tu zini? Vai tu zini, ka tu zini, ka tev grēki ir piedot? Vai tu zini, ka tu zini, ka tad, kad tu nomirsti, tu būsi pie Dieva debesīs? Jo 1. Jāņa 5:13, es varu palūkt rakstvietu uz ekrāni, ir tu vari zināt, ka tev ir mūžīgā dzīvība, ja tu tici Dieva dēla vārdam. Un šī ir ārkārtīgi svarīga rakstīt. Šeit rakstīts, tu vari zināt, jūs varat zināt, ka tev ir mūžīgā dzīvība. Un tas parāda to cilvēkam, kurš netic Dievam, es gribu tev pateikt to, ka tu vari zināt. Tas nav, tu vari cerēt, jo mēs vienmēr varam dzīvot cerībā, zini, var būt, bet tu vari zināt 100%, ka tu zini, ka tev tavu grēki ir piedot, ka tev ir mūžīgā dzīvība. Tu vari to zināt. Un tas ir tas, kas man iedrošina, un tā ir viena tāds labs sākums, ar ko sākt sarunu. Tu vari zināt. Jo bieži vien cilvēkiem, kad es viņiem saku, kur tu nonāks, ka tu nomirsi debesīs vēlē, es parasti palīdzu viņiem atvieglot to jautājumu, es saku, nu atbild man procentos, 50-50, 90-10, kur? Un tad, kad viņš pasaka, nu teiksim, nu 40%, ka debesīs 60 LL, kāpēc 60 LL? Vai kāpēc 40 LL? Kāpēc ir tie procenti? Kas tev ir tā nepārliecinātība? Kāpēc tev nav 100%? Un tad klausies, kas ir tas, ko cilvēks tev atbild. Tāpēc pirmais punkts, kad mēs runājam, pirmais punkts ir, debesis ir dāvana. Debesis ir dāvana par brīvu. Romiešiem 6:23 ir rakstīts, Dieva žēlastības dāvana ir mūžīgā dzīvība, Kristu Jēzu mūsu kungā. Dieva žēlastības dāvana ir mūžīgā dzīvība. Žēlastības dāvana mūžīgā dzīvību. Un tāpēc, ka tā ir dāvana, to nevar nopelnīt. Dāvana nav jānopelna. Es to esmu teicis vairāk kārtīgi, tas, kas notiek Ziemassvētkos, kad atnāks salavēts, noliek tev uz krēslu. Nu, labi uzvedies! Žagars būs vai dāvana būs? Labi! Labi uzvedos! Tas viss ir par nopelniem. Ko tu esi pelnījis? Kā tu esi uzvedies? Māma es klausīs, tēti es klausīs, ja neesi klausīs, tas žagars. Tas nav tas, par ko ir runa. Dāvanu nevar nopelnīt, tāpēc, ka tā ir dāvana. Tas parāda to, ka tādā gadījumā tavi labie darbi, tavas pūles, tavas labās domas, tas, ka tu ej uz baznīcu, tas, ka tu kalpo citiem cilvēkiem, tas viss nevar tev nopelnīt vietu debesīs. Absolūti nekas saliec visus savus labos darbus kopā un pareizi viņas ir 20 un būs pa īsu. Jo Efeziešos ir rakstīts, jo no žēlastības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, bet tā ir Dieva dāvana, Dieva žēlstības dāvana. Ar darbiem, lai neviens nelielītos. Darbus, lai ieiet debesīs, atstāj viņus malā. Pat nepiemin viņus. Darbi nebūs tie, kas tev ievadīs debesīs. Tie ir rakstīts, jo no žēlstības. Žēlstība ir, ka tu saņem to, ko tu neesi pelnījis, un tu nesaņem to, ko tu esi pelnījis.
žēlastībā, jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva žēlastības dāvana. Tas, ka tu varēsi pēc nāves ieiet debesu valstībā, vispār nulle ir saistīts ar tevi. Ar tevi, ar taviem nopelniem, tas nav saistīts vispār. Tas ir saistīts ar Dieva žēlastības dāvanu. Tāpēc, ja jūs iedomāties, es aizieju pie tevis un es teiktu, zinkas ir, es tev gribu uzdāvināt māju. Teikt, tā kā nopietni īsti māju. Jā, klusajā centrā, parka rajonā, krut māju, aizbraucam pastīties. Mēs aizbraucam, es tev parādu, protams, es teiktu, es neticu, tu man kaut kā tā āzē laukā. Protams, jūs neticētu, jūs zina, ka man tik daudz naudas nav, bet iedomājieties. Un tagad mēs piebraucam, es saku, jā, reku tevi dāvanu, es tev gribu uzdāvināt šo māju. Wow. Tu teiki, klausies to, nu es biju krājis, zin, kaut kādas dažas gadus, es biju krājis, zin, tur gribēju kaut ko pirkt un tā, reku, es te sakrājis, esmu 1000, ņem to 1000, es tev gribu dot, zin, nu bišķiņ, paņem kaut ko vismaz, lai tev, tā vairs nebūs dāvana. Ja es tev dāvinu, ņem, viss, kas tev ir jādara, paņem atslēgas un ej iekšā, ņem, tāpat vienkārši, ej iekšā. Tev nekas nav jāmaksā. Un ja tu gribi samaksāt pat vienu centu, tā vairs nav dāvana. Un tā ir tā ideja. Ja tu gribi ar saviem darbiem nopelnīt glābšanu, tu to nevari. Tu vai nu pieņem dāvanu, tu vai nu pelni pats. Bet tu nevari abus divus. Tu viņus kopā salikt nevari. Dāvanu var pieņemt par brīvu. Bet tad jautājums, kāpēc neviens nevar nopelnīt? Kāpēc? Kāpēc mēs nevaram nopelnīt ceļu uz debesīm? Un tas man aizved pie otrā punkta. Un šis punkts ir tas, ka katrs cilvēks ir grēcinieks. Cilvēks ir grēcinieks. Un es gribu, lai jūs saprotiet vienu lietu. Tad, kad jūs runājat ar cilvēkiem par šo lietu, jums ir ārkārtīgi daudz laika jāpavad šajā jautājumā. Jo cilvēks lielākoties, viņš atzīst to, ka viņš ir grēcinieks, bet viņš neredzēs to, ka viņš ir tāds grēcinieks, lai Dievs viņu aizsūtītu uz elli. Vai tas būtu pavisam godīgi, ka Dievs tev pazudinātu elles ugnīs par to, ko tu esi darījis? Nē, nu tik slikts es neesmu, nē. Visiem romiešiem 3:23, jo visi ir grēkojuši un visiem trūkst dievišķās godības. Visiem. Tev, man, Mātei Terēzai, pāvestam nosaucas vienalga, kur cilvēku tu uzskat par visu svētāko. Viņš ir tālu no debesīm. Ārkārtīgi tā, lai savos spēkos ieiet debesīs, jo visiem trūks dievišķās godības. Kas ir grēks? Grēks ir Dieva likuma pārkāpšana. Tas sevi ietver tādas lietas kā melošana, iekāra, mantkārība, zaimi, skaudība, nezinu, dusmas, ļaunas domas, izvirtība. Viss, kas ir ļauns, tas ir grēks Dieva acīs. Un ir kāda ilustrācija, ko mēs varam lietot. Iedomājieties, psihologu vai vienalga zinātnieku, viņi ir cenšies izpētīt, cik tad cilvēkam dienas laikā ir domas, un tad viņi tur cenšies pateikt, un tās ir vairāk 10 000 domas dienāks iziet cauri cilvēku prātam. Iedomājieties, 10 000 domas, kaut vai paņemsim, ka tās tikai 10 000 domas. Kā domāt, cik no tām ir labs, cik no tām ir ļauns? Cik no tām ir sautīgs? Un iedomājieties vārdus, kurus mēs pasakam, tas domas, kurus mēs izņemam dienas laikā, tos darbus, kurus mēs izdaram, un kāda diena tie ir sliktāk, kāda diena tie ir labāk, bet vidējo. Un paņemsim, ka tu esi super labs cilvēks, un tu dienā sagrāko tikai 3 reizes. Domās, vārdos, darbos tu sagrāko tikai 3 reizes. Gada laikā tās ir vairāk kā 1000 reizes, un vidējais dzīves ilgums Latvijā ir 70 gadi plus mīnus. 70 gadu laikā tu nostājies Dieva priekšā ar vairāk kā 70 000 grēku. 70 000 grēku. Kas notiek ar noziedzniekiem, ja viņš nonāk tiesas priekšā un viņam ir 70 000 grēku? Viņš ir pazudināts. Viņam nav ne mazākās cerības. Un redziet, ja cilvēks sevi nevar izglābt, un ja tavi labie darbi nevar tevi ievest mūžīgajā dzīvībā. Un dažreiz mēs domājam, nu zin, es tagad centīšos darīt labu. Bet atbild man uz jautājumu, cik labi ir pietiekoši labi?
Kad tu varēsi būt 100% pārliecināts, ka tu esi nodzīvojis pietiekoši labu dzīvi? Kā tu zini? Tu dzīvo pēc saviem principiem, to, ko tev vecāki ir iemācījuši, to, ko tu kaut kur esi dzirdējis. A, ja tu kļūdies? Tu saki, nu zini, es dzīvo pēc savas sirdsapziņas, bet ja tavs sirdsapziņa kļūdās? Kā tu zini? Un cik briesmīgi būtu nonākt Dieva priekšā, un Dievs tev pateikt, zini, kas ir? Es izskaitīju, pārskaitīju, zini, Dievs nekļūdās, bet viņš saka, bet es pārskaitīju divas reizes mazums. Un ne, viens grēks par daudz. Vai viens mazais darbs par maz. Manē. Cik stulbi būtu nonākt Dieva priekšā un saprast nopietni, un tagad es tiek pazudināts Elles ugunis tikai tāpēc, ka es esmu vien grēku par daudz izdarījis. Diez vai tā ir. Diez vai tā ir. Bībele saka, tev ir jābūt perfektam, pilnīgam. Mateja evaņģēlijā 5:48 rakstīts, tāpēc esiet pilnīgi, kā jūs debes tēvs ir pilnīgs. Tāpēc esiet pilnīgi, kā jūs debes tēvs ir pilnīgs. Angļu valodā ir rakstīts, be perfect. Esiet perfekti, kā jūsu debes tēvs ir perfekts. Mēs cilvēki sakam, neviens nav perfekts. Bet Dievs saka, esiet perfekti, kā arī viņš pats ir perfekts. Un tik augstu standartu būt pilnīgi perfektam, neviens cilvēks nespēja nodzīvot, piekritīsim. Neviens. Mēs gribam, bet mēs nespējam. Un Jākaba vēstule 2:10 ir rakstīts, jo, kas visu bauslību pildīt, bet grēkot pret vienu bausli, tas ir noziedzies pret visiem. Pat ja tu turētu visus deviņus, bet grēkot pret vienu, tu esi vainīgs pret visiem, es teiktu, tas nav godīgi. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka nav starpības, ko tu esi izdarījis, bet runa ir par to, pret ko tu to esi izdarījis. Un katrs grēks, katra netaisnība, ko mēs izdarām, ir pirmkārt pret Dievu. Ziniet, ja jūs atnāk pie manas ciemos un es jūs uzaicinātu uz brokastīm un es teiktu, nāc ātrāk, taisīsim kopā brokastu un es taisu brokastu un es taisītu omletu un es paņemu 4 olas un iesistu un es teiktu, zin kā, vajag piekto, bet... Ai, man te vien 3 mēnešu vecu oli ir, un es to iestīšu. Tas jau nekas traks, zin kā, 4 slabas, 1 slikt, paņem, o, oh, kas smir, o, oh. Bet zin kā, viskārtība, es samaisīšu kopā, tas nekas traks nebūs izceps, ne? Jautājums, cik labprāt jūs ēst tādu omleti, kas būtu taisīta no 4 labām olām un no 1 slikts? Diez vai jūs gribētu ēst tādu omleti? Jūs teikt, zin kā, to mēs vispār jau paēd mājās. Tu droši ēd, es paskatīšos. Un tas ir tieši tāpat, kad mēs domājam, zin, es grēkoju un es daru kādas labas lietas, un tas ir tieši tas pats. Tikai tāpēc, ka tu dari kādas labas lietas savā dzīvē, neatsver tās sliktās lietas, kuras tu esi izdarījis. Un tāpēc šajā punktā, kad mēs runājam, mums ir jāsaprot to, mēs nevaram cilvēkam pastāstīt labās ziņas, mēs nevaram cilvēkam pastāstīt to, ka Dievs viņu mīl, ja viņš pat nesaprot vajadzību pēc tā. Cilvēkam ir jāierauga to, ka viņš bez Dieva pazudis, viņam ir jāierauga to, ka Bībele runā, ka viss ir grēkoši un viss ir vainīgi Dieva priekšā un visiem trūkst Dieva šās godības. Ja tu sevi neredzi kā grēcinieku, nav jēga viņam stāstīt par to, ko Dievs ir priekš viņu izdarījis. Tas ir tieši tāpat, ja jūs aiziet pie ārsta un ārsts būtu saraizējis, viņš teikt, klausies, tu un baigās problēmas, reku ņem tabletes, āda dzer iekšā, ja nē, cauri ir ar tevi, es teiktu, tev, nomienies, viss kārtība, kāpēc saka, bet ja viņš, es teiktu, man labi, kāpēc, man nevajag neko dzert, bet ja viņš atnāk un teikt, Toms, zinks ir, reku ir lapiņa, pēc savām pēdējām analīzēm tev ir atklāta tāda slimība, būtībā ārsts saka, tev ir nepilns mēnesis palicis, ko dzīvot. Man ļoti žēl. Tā brīdī tev viskien visu dzīvi cauri un saprot, ej, tu nost. Bet tajā brīdī viņš saka, zinās, bet ir labās ziņas. Reku ir jaunas tabletes izgudrotas. Viņas Latvijā ir tikai pieejams pavisam retiem cilvēkiem. Mani. Reku ir tevi bunžiņi. 3 dienā, nedēļa no vietas, un tu dzīvos līdz sirmam vecumam. Es tev bunžiņu paņemšu, teikšu, paldies gadījumā, lai es nepārdomāju. Un es noteikti viņas lietošu. Un tieši tāpat esat cilvēki, ja viņš neredz, ka viņš ir pazudis, ja viņš neredz, ka viņš ir grēcinieks. Mums nav jēga viņam stāstīt to, cik Dievs viņu ļoti mīl. Mums šajā punktā, kad mēs runājam par cilvēkam, par to, kāds ir cilvēks, mums ir jāparāda to, ka cilvēks ir pazudis, viņš ir grēcīgs, viņš ir ļauns un nav neviens cilvēks, kas dar tikai labu un kas nekad negrākot. Tad, kad jūs runājat cilvēki, jums ir jānodot tā vēst tā, lai viņš saprast, ka viņš ir pilnīgs grēcinieks. Tad, kad es runāju cilvēkiem, man vienmēr patic ir tas moments, kurā
cilvēks saprot to brīdi, ka patiesībā viņš ir kļūdījies. Un es atceros, kad mēs Īrijā, kad es dzīvoju, kad es gāju ar mācītāju pie cilvēkiem, kad viņš stāstīja viņiem par evaņģēliju, es domāju, lūdzu, pastāst viņiem arī tās labās ziņas, lūdzu, pastāst viņus moki, trausmīgi, viņš tik runā par grēku, man liekas ārprāts, viņi jau es nekad par Dievu negribēs dzirdēt, bet es pēc tam sapratu, nav jau jēga viņiem stāstīt neko citiem, viņš nesaprot, kāds viņš patiesībā ir. Tāpēc šis punkts ir ārkārtīgi svarīgs, mēs runājam, tas punkts bija, kad cilvēks ir grēcinieks, tev ir jāpaspēj caur rakstiem parādīt, ka tas cilvēks patiesībā nav tik labs, cik viņš domā, viņš ir. Un ziniet, šis ir pretēji tam, ko daudz kur māc tā, tev ir jāspēj ieraudzīt otrā cilvēkā tās labās lietas. Ziniet, es daudz labāk, kad es runātu ar cilvēkiem, es teiktu, cik viņš ir labs, kāds malets viņš ir, cik labi viņam padodās tas un šis un vēl nezin kas. Vai kādi jēkma viņu slavēt, ja es zinu, ka viņa grēks viņš šķir no Dieva, un ja viņš neatgriezīsies no saviem grēkiem, viņš ies bojā. Tad es labāk visu savu uzmanību vēl tam, lai parādītu to, cik liels grēcinieks viņš ir, un cik ļoti viņš ir pazudis. Un tad, kad viņš to sāks satvert, tad, kad es jutīšu, kad viņš sāk tas grēks nospiest, tad es varu viņam sākt stāstīt. Un tad mēs varam pāriet tālāk. Tad, kad viņš sapratīs, ka viņš ir pazudis, tad mēs varam aiziet pie nākšā punkta, kur rakstīts, Dievs ir žēlsirdīgs. Tur rakstīts, Dievs ir taisnīgs arī, līdz tam mēs tiksim, bet Dievs ir žēlsirdīgs. Un tāpēc, ka tu esi pazudis grēcinieks, un tev nav cerības pašam savos spēkos iet mūžīgā dzīvībā, tāpēc Dievs ir žēlsirdīgs, un tāpēc viņš nevēlas mūs sodīt, un nākošā rakstvietā ir rakstīts, ka Dievs ir mīlestība, un Dievs saka, es tev esmu mīlējis ar mūžīgu mīlestību. Dievs ir mīlestība, un viņš ir mīlējis tev ar mūžīgu mīlestību, viņš saka, es tev ārkārtīgi mīlu, es tev tik ļoti mīlu, ka es negribu tev pazudināt, es tev ļoti mīlu, bet tieši tāpat Bībele, kur saka, Dievs tev ļoti mīlu, tāpat Bībele saka, Dievs kurš ir žēlsirdīgs, tāpat Bībele saka, ka Dievs ir arī taisns. Un ja Dievs ir taisns, viņš nevar atstāt grēku nesodītu. Bībelē ir rakstīts, nākošajā rakstvietā, es nevienu grēku neatstāšu nepieminētu. Tad Dievs saka, neviens grēks netiks nepieminēts. Un dvēseli, kas grēko, tai ir jāmirst. Tas pats Dievs, kurš saka, es tev ļoti mīlu, es tev mīlu mūžīgo mīlestību, tas pats Dievs saka, bet dvēseli, kas grēko, viņai ir jāmirst, un neviens grēks nepaliks nesodīts. Mums tiekās baigās pretruns, kā lai to saliek kopā, ko tad Dievs darīs? Nē, nu lozes metīs. Zini, metīs kauliņas par cilvēkiem, ja trāpīsies tur 6-6, tad ies debesīs, ja uz tavu gājienu trāpīsies 5-4, tad sorry. Bet tā nebūs. Ziniet, es iedošu atkal kādu ilustrāciju. Iedomājieties to cilvēku, kur tu mīli visvairāk uz šīs pasaules. Un iedomājieties, ka kāds manieks, noziedznieks, slepkav, viņi brutāli noslapko to cilvēku, kur tu ļoti mīli. Un tad tu sēdi tiesu zālē, un šis cilvēks, kurš ir noslapkumojis tev to mīļo cilvēku, viņš tiesneša kungam saka, tiesneša kungs, bet man ir žēl, kad es te izdarīju, bet zin, ka es esmu daudz labi darījis savā dzīvēm, pat tajā brīdī, kad es nācu uz tiesu, tur bija kāda veca tantiņa, kur nevarēja pārēj pāri ielai, un es viņai palīdzēju pārēj pāri ielai, un es vairs nedarīšu tā, es labošos. Un tiesnes teikt, tiešām? Jā. Nu labi, atbrīvots, nevainīgs. Kā tu justos tajā brīdī? Te justos, tas ir korumpēts tiesnesis, viņš ir uzpirkts tiesnesis. Bet mans jautājums ir, tad, kad tu stāvēsi Dievu priekšā, kādu tiesnesi tu gribētu redzēt? Korumpētu vai taisnu? Žēlsirdīgu vai taisnu? Ziniet, Dievs nebūs kā šis tiesnesis, kurš vienkārši palaidīs zini. Esi brīvs. Eju un negrēko vairs. Dievs nebūs tāds, nezinu, viņš ir katrs grēks, kurš ir izdarīts, par viņu ir jāsamaksā. Un ja tu nostāsies Dievu priekšā ar minimums 70 tūkstošiem grēku, ko tu ar viņiem darīsi? Mums ir milzīga problēma. Mēs esam grēkojuši. Tu esi grēkojis. Un grēka alga Bībelē rakstīts ir nāve. Grēks, kur tu dari, alga, ko tu par to saņem, ir mūžīgā nāve.
Un tas, kas mums ir vajadzīgs, mums ir vajadzīga piedošana. Mums ir vajadzīgs, ka kāds var atlaist mums šo parādu, ka kāds var piedot to, ko mēs esam izdarījuši, lai mums varētu būt patiesa attiecības ar Dievu. Ziniet, kas paliet? Es atgādinu pašā sākumā. Mūžīgā dzīvība ir dāvana no Dieva. To nevar nopelnīt. Un ja to nevar nopelnīt, ja tu to nevar nopelnīt, es to nevar nopelnīt, tad kurš to var? Dievs kaut ko izdarīt tavā vietā. Un tas man aizved pie nākšā punkta. Jēzus Kristus. Dievs sūtīja savu dēlu Jēzus Kristu. Pēc tavām domām, kas ir Dievs, kas ir Jēzus Kristus? Bībele saka, ka viņš bija vienlaicīgi Dievs, un viņš bija vienlaicīgi cilvēks. Mēs lasam nākušajā rakstvietā, iesākumā bija vārds, tas ir domāts Jēzus, tad iesākumā bija Jēzus, un Jēzus bija pie Dieva, un Jēzus kļuva par miesu un mājoja mūsu vidu. Tas, ko Jēzus izdarīja, viņš bija pats Dieva dēls, kurš mājoja pie Dieva, un viņš izdarīja izvēli nākt uz zemi, kļūt par cilvēku, tajā pašā laikā paliekot par Dievu, bet lai viņš varētu samaksāt, lai viņš varētu sagatavot to dāvanu, kur Dievs tev var pasniegt par velti. Kur nekas tev nav jāpieliek klāt. Viņš nomir, Jēzus Kristus nomir pie krusta, lai samaksātu sodu par taviem grēkiem un augšām cēlās no nāves, lai samaksātu sodu, un tu varētu būt debesīs. Jesajas 53. Nodaļā 6. pantā rakstīja brīnišķīgi vārdi. Mēs visi maldījāmies kā avis, ik viens raudzījās tikai uz savu ceļu, bet tas kungs uzkrāva visus mūsu grēkus viņam. Mēs maldījāmies, mēs grēkojām, mēs darījām to, kas bija tīkams mums. Mums neinteresēja to, kas notiek ar Dievu, bet tajā brīdī, kad mēs grēkojam, tie ir rakstīts, Dievs uzkrāva mūsu grēkus viņam. Un es vēlos iedot jums ilustrāciju. Iedomājies, ka šī ir tava dzīves grāmata. Un tu nonāc dzīves beigās Dievu priekšā. Tur ir tavs vārds, tava bilde. Kādas meitenes iespējams teiks, kāpēc tā bilde izvēlējās? Man nepatika tur slēlā visties. Bet tur ir tava bilde. Un Dievs atvērs vajā to grāmatu. Un no pirmās lapas puses viņš ies cauri. Un skatīsies, viņš pasteicis, jā, dzimst tajā gadā. Reku ir, jā, jau pirmie grēciņi sākās. Nu jā, šeit ir nosaukums, kāpēc es esmu tik tukšs. Un tad to gāju un aizvietoju sev ar visādām lietām, kas nebija patīkams Dievam. Un visu tavu grēkotību, kad es darīju, domāju un izteicu, ir pierakstīt šajā grāmatā. Šī grāmata reprezentē tavus grēkus. Tas bija tavs ceļš, tava grēki, viss tas, ko tu darīji. Tas viss ir tavs grēks, tad, kad tu nonāci priekšā. Tie ir tavi grēki, tie ir tavi 70 000, 700 000. Tie ir visi tavi grēki, kurus tu jebkad esi darījis. Bet ziniet, ko izdarīja Dievs? Tur rakstīts, viņš mūsu, visus mūsu grēkus uzkrāva viņam. Jēzus Kristus bija bez grēka, Jēzus Kristus bija taisns, Jēzus Kristus nebija darījis nevienu sliktu grēku, viņš bija perfekts, viņš varēja šādā stāvoklī kā plika roka, viņš var iet debesīs. Šī roka nevar iet debesīs, jo viņa arī pilna ar grēkiem. Jēzus Kristus, un te ir rakstīts, Dievs paņēma visus mūsu grēkus, uzkrāva Jēzum Kristum. Un mēs palikām bezgrēcīgi. Un viss grēks tagad ir uz Jēzus Kristu. Jūs redzat, kas ir noticis? Grēks bija uz mani, bet tagad Dievs paņēma šo grēku un pārlika uz Jēzu Kristu. Un pēkšņi es esmu tāds, kā tikko bija Jēzus bez grēka, tagad es esmu bez grēka. Es esmu taisnis, es esmu tīrs, es esmu šķīsts. Un tad mums uzreiz ir jautājums, bet kas notiks ar Jēzus Kristu? Kas notiks ar viņu, kad viņam ir, un iedomājieties, Dievs saka, visus mūsu grēkus viņš uzlika uz Jēzus. Tas nozīmē, šeit ir tikai viena grāmata. Iedomājieties, ka tie ir mani grēki. Bet
te ir tava grāmata, un tava grāmata, un tava grāmata, un tava grāmata. Es pat viņš visus nevarētu noturēt rokā. Un Bībele saka, ka visus mūsu grēkus Dievs uzkrāja Jēzum Kristum uz viņu pleciem. Tad, kad Jēzus Kristus karājās pie krusta, viņš teica, Tēvs, kāpēc tu mani esi atstājis? Kāpēc tu esi man pamēdzis? Zin, ko Dievs bija izdarījis? Dievs bija pagriezies projām no šiem grēkiem. Bībele rakstīts, neviens grēks nepliks nesodīts. Tas nozīmē, tajā brīdī, kad tavi grēki bija uzkrauti uz Jēzus Kristus muguras, uz viņu brūcēm, tajā brīdī Jēzus Kristus maksāja to samaksu par taviem grēkiem. Un tad, kad mēs taisam šo maiņu, gan mēs, gan Jēzus Kristus var būt pie tēva, tāpēc, ka par grēkiem ir samaksāts pie krusta Golgatā. Tas ir vienīgais veids, vienīgais ceļš, kā tu var saņemt grēku piedošanu. Ja tu ies pa citu ceļu, tas tev aizvedīs uz pazušanu. Dievs ienīst mūsu grēkus. Bet tāpēc, ka viņš mūs ļoti, ļoti mīl. Tāpēc, ka viņš mūs mīlē ar mūžīgu mīlestību, tāpēc, ka viņš ir mīlestība, viņš nevarēja vienkārši ļaut mums pazust savos grēkos. Un tāpēc viņš sūtīja savu dāvanu Kristu, caur kuru viņš samaksāja, lai tev nebūtu jāmaksā. Jo tu neko nevar izdarīt, lai samaksātu, un plus tā ir dāvana, ko Dievs dāvā par brīvu. Jautājums, kā es varu saņemt šo piedošanu, kad es palieku brīvs? Un tas man aizved pie pēdējā punkta. Ticībā. Saņem ticībā. Ticība ir atslēga, kas atver durvis uz debesīm. Un daudz cilvēku neizprot atšķirības starp ticību. Ir vairāk veidi ticības. Un mēs apstāsimies uz trīs veidi ticībām. Pirmā ticība ir vienkārša intelektuāla ticība, intelektuāla piekrišana. Tas ir vienkārši ticēt kādiem vēstures faktiem par kādām lietām. Piemēram, Bībele saka arī Sātans tic un drab. Sātans tic, ka Dievs ir. Tieši tāpatās daudz cilvēku tic Jēzum, tieši tāpatās, kā viņi tic Napoleonam un Kolumbam un vēl citiem vēstures tēliem. Viņi vienkārši tic, un neviens vēstures skolotājs nenolieks, ka tāds Jēzus Kristus ir dzīvojis. Vienīgais jautājums ir, vai viņš ir miris un augšām cēlies. Tas ir jautājums, vai viņš ir augšām cēlies. Arī Sātans tic un drem, mēs skatījāmies. Marka evaņģēlē, kad Jēzus Kristus dzīna ārā dēmonu no viena cilvēka, tas dēmons runāja, un viņš teica, kas man ar tevi, Jēzu, tu Dievu visu augstākā dēls? No Dieva puses lūdzu nemoki mani. Šis dēmons teica, kas man ir ar tevi, tu Dieva, Jēzu Kristu, Dievu visu augstākā dēls? Viņš zināja, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls. Viņš teica, kas man ar tevi? Kāda man ar tevi darīšana? Kāpēc tu esi nācis šeit tagad? Vai tu esi nācis, lai man mocītu? Tad pirmā ticība ir vienkārši intelektuāla ticība, ar to nepietiek. Otra ticība ir, mēs varētu nosaukt viņu par īslaicīgu ticību. Tā ir ticība, ka, piemēram, cilvēks nonāk finansiālās grūtībās, viņš ir pilnīgā bedrē, un viņš ir sauc uz visiem, un tagad viņš saka, labi, Dievs, ja tu esi izglābā, un sakrīt apstākļi, un vēl visādas lietas notiek, vai Dievs viņu tiešām arī palīdz viņam. Viņš pēc tam, kad viņam paliek kā labi, viņš saka, ai, man jau Dievs nav īsti vajadzīgs. Ai, un viņš pārstāja ticēt. Vai dažreiz tā var būt ticība, kad cilvēks izvēlas ticēt, tad, kad viņam notiek ar veselību kaut kas, vai traģēdija notiek, vai vēl kaut kas notiek, ka tad viņš saka, tagad es ticu uz Dievu, lūdzu, Dievs man palīdz, un tad, kad Dievs palīdz, tad viņš atkal aizmirst par Dievu. Tā ir īslaicīga ticība, bet tā nav glābjoša ticība. Un tad ir šī trešā lieta, kas ir glābjošā ticība. Tā ir pilnīga paļaušanās uz to, ka Jēzus Kristus ir vienīgais, kurš var piedot tavus grēkus, ka Jēzus Kristus ir vienīgais, kurš var samaksāt tavus grēkus, ka tu tici, un ka tu zini, ka Jēzus ir Dieva dēls, kurš ir nācis, lai paņemtu tavus grēkus, lai samaksātu par viņiem. Un tad, kad tu ticībā saki, Jēzus tic uz tevi, tad tev tiek piedots. Apustuļu darbos 16.31 ir rakstīts, tici uz Jēzu Kristu un tu tiksi izglābts. Es vēlos tagad kādu ilustrāciju ar diviem krēsliem jums iedot. Bet šajā rakstītā mēs lasījām, tici uz Jēzu Kristu un tu tiksi izglābts. Jā, paldies. Mēs redzam šos divus krēslus. Un redziet, mēs visi sēžam uz kādu krēslu. Mēs visi uz kaut ko ticam. Mēs visi kaut kam ticam. Es šajā brīdī ticu šim krēslam. Es ticu, ka tas, kam es šajā brīdī ticu, tas ir tas, kas man aizvedīs mūžīgo dzīvību. Daudz cilvēku tā ar dzīvo. Viņi tic, ka tas, kam viņš tic, ir tas pareizais.
Savādāk viņš tam neticēt. Protams, tad ir cilvēki, kur šaubās un viņi meklē. Un tad viņi tā kā jā, tā kā nē. Bet šajā brīdī tas cilvēks sēž šī krēsla. Un zin, ko nozīmē ticība? Tas nozīmē, ka es nokāpju no tā, kam es ticu. Es paskatos uz Jēzu Kristu. Es nezinu, tas krēsls man noturēs, nenoturēs. Viņš ir ielūzis, nav ielūzis, es nezinu, bet Jēzu Kristu, es ticu, ka tu esi vienīgā cerība, es ticu, ka tu esi Dieva dēls, es izvēlos savu ticību likt uz tevi. Jēzu, es ticu uz tevi. Es izvēlos visu savu dzīvi, visu savu ticību, visu nolikt uz tevi, Kristu. Jēzu, es izvēlos ticēt tev. Es ticu, ka tu esi vienīgais spējīgs piedot mans grēks. Jēzu, es atzīst, ka es esmu grēkojis. Jēzu, es atzīst, ka es esmu daudz ko slikti darījis savā dzīvē, un tas nav bijis pareizi. Bet Jēzu, tu esi teicis, katrs, kurš piesauks tavu vārdu, tiks izglābts. Jēzu, es izvēlos piesaukt tavu vārdu. Jēzu, lūdzu, nāc un izglāb man. Nāc un izglāb man no vecās dzīves. Pēters teica, atgriezieties no grēkiem, nožēlojiet savus grēkus, liecieties kristīties, lai jūs saņemtu grēku piedošanu un mūžīgās dzīvības dāvanu. Es izvēlos ticēt uz Jēzu Kristu. Es izvēlos sēdēt uz viņa krēslu. Un es nekāpšu no viņa nost. Mēs pēdējā dziesmā dziedājām, es nepalikšu pusceļā. Kaut kā tā? Es nepalikšu pusceļā. Es nepalikšu kaut kur starp krēsliem mīcoties. Es izdaru izvēli, Dievs, ja es redzu citus krēslus apgāstus, ja es redzu citus krustus pamestus un atstātus, kas netiek aiznes līdz galam, ja es uzkāpšu uz krēslu, ja es uzticos uz tevi, es ticu, ka tu vienīgais, es spējīgs man izglābt. Katram cilvēkam ir jāizdara šī izvēle, nokāpt no savu krēslu, no savu kroņu un uzkāpt uz Jēzus Kristus krēslu un pateikt, Jēzus Kristus, es ticu uz tevi. Ticība ir kā bezpajumtnieks, kurš ir pastieps savu roku pretī ķēniņam, lai saņemtu žēlstības dāvanu. Bezpajumtnieks, kurš pasniedz savu roku pretī ķēniņam. Tas jautājums, ko Dievs tev jautā, ir, vai tu vēlies saņemt mūžīgās dzīvības dāvanu. Mans jautājums, kas tev kavē uzticēt savu dzīvi Jēzum Kristum? Un viens no jautājumiem, ko es esmu sapratis, jo redzēt, es šo svētu runāju, it kā runāju uz jums, bet tajā pašā laikā dodot jums rīks, kurus jūs varēsiet lietot. Es jums pēc tam iedošu. Bet tas, ko mēs dažreiz darām, mēs cilvēkiem pastāstam par Dievu, bet tad mēs nepajautājam pašu svarīgāko jautājumu. Kas tev kavē uzticēt dzīvi Jēzum Kristum? Kas tev kavē nokāpt no savu krēslu un uzklāpt uz Jēzus Kristus krēslu? Kas tev kavē? Un tad klausieties, ko viņš saka. Bet ziniet, es bieži vien esmu dzirdējis vārdus ar asarām acīs. Nekas. Nekas. Un dažreiz cilvēki teiks, man kavēja tie aizspriedumi vai tie aizspriedumi, es nesaprotu to un to. Atklāsmes grāmatā, tā rakstiet nebūs uz ekrāniem, bet ir rakstīts, es stāvu duru priekšā un klaudzinu. Ja kas dzird man balsu un duru sadara, es iešu pie viņa. Dievs runā. Un ir žēlstības laiks, kurā mēs dzīvojam. Bet kādu dienu žēlstības laikam pienāks gals? Un sāksies tiesas diena. Tas, ko mēs varam aicināt cilvēkus darīt, mēs varam aicināt cilvēkus nākt un nožēlot grēkus. Izsūdzēt grēkus Dievam. Uzticēt savu dzīvi Jēzum Kristum. Ļaut viņiem izdarīt šo ticības lēmumu. Bet tas ir tavs un mans uzdevums. Aicināt viņus uz to. Un pēdējā rakstiet, jo romiešiem 10, 10, 13. Jo ar sirds ticību ir panākama taisnība un ar mutes liecību pestīšana. Jo ik viens, kas piesauc tā kungu vārdu, tiks izglābts. Ik viens, kas piesauc tā kungu vārdu, tiks izglābts. Tagad es vēlos vienu lietu pateikt jums. Es jums iedevu rīkus, ja tās tos lielos punktus 1, 2, 3, 4, 5, kad dāvan, mūžīgā dzīvība ir dāma un cilvēks ir grēcinieks, bet Dievs ir žēlsirdīgs, bet tā pašā laikā taisnis, un tāpēc viņš sūtīs savu Jēzus Kristu, lai tu ticībā var saņemt grēku piedošanu. Bet es domāju par kādām lietām un par laiku, kurā mēs ieejam. Ļoti iespējams. Šī ir pēdējā svētdiena, kad mēs, nezinu, cik ilgā laikā, sanākam kopā.
Ļoti iespējams, ierobežojumi var palikt vēl stingrāk, un mēs varam nokļūt tajā situācijā, kurā mēs bijām pavasarī, kad vienīgās tikšanās, kas būs atļauts, būs viens pats mājās, jeb viens pret vienu. Tas, ko mēs zinām un redzam Facebookā, ka daudz cilvēku tagad uzdod jautājumus manē, kā mums tālāk? Kā es izdzīvošu? Daudz cilvēki tiks atlaist, daudz cilvēku, viņi bija cēluši savas valstības, viņi bija plānojuši biznesa plāns, viņi bija plānojuši, ka viņi strādās, viņi bija plānojuši, ka viņi cels, viņi bija plānojuši, ka viņi uzcels savu māju, savu biznesu, nopirks savu mašīnu, darīs, dzīvos, viss būs labi un pēkšņi viens dienas, jeb, nu jau vairs varētu, nevarētu teikt, ka viens dienas laikā, bet viss plāns sabrūk. Un daudz cilvēku, tas, uz ko viņi cerēja, viņiem viss sabrūk. Un tas, ko mums tiek tagad izdots, ir nesatikties, nenāk kopā. Es gribu pateikt vienu lietu, mēs varam domāt, ka šis viss, kas notiek pasaulē, tas ir vienkārši, zini, fiziski. Es jums varu apliecināt, tas vispār nav saistīts ar fizisko. Nē, nu tas ir saistīts, nevar teikt, bet primāri tas ir saistīts ar garīgo. Tas ir saistīts ar garīgo, kas tagad notiek. Ja mēs kristieši ļausim tiem cilvēkiem, un uz ko es jūs gribu aicināt? Iespējams, katrs no jums zināsiet cilvēks, kas pazaudēs darbs. Cilvēki, kas nokļūs grūtībās. Cilvēki, kas sāks apsvērt savu dzīves jēgu un vispār uzdos jautājumus, kas notiek. Šie cilvēki būs izmisumā. Un tad būs aizliegts satikties ar cilvēkiem. Un mēs visi sēdēsim katrs savā mājā bailē, ka mēs nesaslimsim. Un tāpēc es jūs gribu aicināt. Iet ārā pie cilvēkiem, kurus jūs zināsiet, pazīsiet, kur ir vien paši. Iet stāstīt viņiem par to, ko Dievs ir izdarījis. Ziniet, kas Bībelē rakstīts tā, kas savu dzīvību gribēs paturēt, tas to pazaudēs, bet kas savu dzīvību būs gatavs pazaudēt Dieva valstības dēļ, tas to iegūs. Ko šī rakstvieta saka? Mums nav jāuztraucās, mums nav jābaidās. Mums ir jāiet ārā. Es nesaku tagad jāgrupējās grupās. Tas nav tas, ko saka. Ejiet, tiecieties viens pret vienu. Paņemiet šo, ko es jums esmu iedevis, paņemiet šo rīku, iemācieties šīs rakstvietas. Es jums pateikšu vienu lietu. Tad, kad es iemācīju šīs rakstvietas no galvas, un es iemācīju šos punktus no galvas, un es priekš sevis izveidoju sistēmu, struktūru, kā es cilvēkiem stāstīšu par Dievu, man palika ārkārtīgi viegli. Vienalga, cik grūts jautājums viņi man uzdod, vienalga, kādai tēmai viņi pieskarsies, man neinteresē, jo es zinu, ko es viņiem gribu pastāstīt. Es nevarēšu atbildēt visiem viņa aizspriedumiem, un man pat nevajag. Bet tas, ko es gribu iedot šajā laikā, ejiet ārā un pastāstiet cilvēkiem par to, ko Dievs ir darījis jūsu dzīvē. Ejiet un stāstiet par to, ko Dievs var viņu dzīvēs izdarīt. Viņiem ir pazudis viss, viņiem pazudis pamats zem kājām, bet mums ir cerība uz to, ka Jēzus Kristus var atjaunot, ka Jēzus Kristus var izglābt cilvēkus, ka Jēzus Kristus var atjaunot attiecības, viņš var atgriezt darbus, viņš var atgriezt veselību, viņš var dot jebko. Bet es ticu, ka šajā laikā Dievs grib, lai mēs ejam un pasludinam evaņģēliju. Es biju domājis, cik labi būtu bijis, ja es būtu varējis savākt no jums visiem, jūs, kas mājās skatāties, ja es būtu varējis savākt lapiņas, kad tu pēdējo reizi cilvēkam pastāsti evaņģēliju un kad tu pēdējo reizi viņam pateici, kas tev kavē uzticēt dzīvi Jēzum. Kas tev kavē? Es pieļauju, ka kādu teikt es nācos, kad pēdējo reizi, gadu, divus, es nezinu. Kā jūs domājat, ja mēs nevaram uz šo jautājumu atbildēt, kā mēs aizsniegsim pazudušo pasauli? Es domāju, ka patiesībā šis ir iespēja laiks, milzīgs iespēja laiks. Ticiet man, visi šie notikumi, kas vēstures gaitā ir notikuši, traģēdijas, kāri, slimības, viņas vienmēr ir pavēruši iespēju, viņas vienmēr ir atvēruši cilvēkiem sirds. Cilvēki ir daudz atvērtāk dzirdēt par Dievu. Paņemiet tos rīks, kurus es jums esmu iedevis, un nākošās nedēļās, ja mēs nevarēsim nākt kopā, mēs varēsim iet pie cilvēkiem. Es jūs gribu, ja es teicu tā, lūdzēt Dievu, lai viņš izsūda strādnieku savā pļaujā. Es kā šis draudzes mācītājs, es gribu jūs izsūdīt pļaujā. Es jūs gribu aizsūtīt jūs pie saviem kolēģiem, ejiet pie kolēģiem, ejiet pie ģimenes locekļiem, ejiet pie draugiem, ejiet pie paziņām, ejiet pie klases biedriem un pasludiniet viņiem evaņģēliju. Kļūstiet par gaismu, kļūstiet par sāli pasaulē. Ziniet, un nav vajadzīgs daudz, mums nav jābūt daudziem. Ziniet, tad, kad jūs gatavojat pusdienas, jūs taču nevarat čupu sāli, jūs bišķiņ ievarat sāli. Mums ir vajadzīgs tikai bišķiņ aiziet, tikai bišķiņ, vienu dienu tur, otrdien tur, trešo dienu tur. Ejiet par gaismu tur, kur ir tums, ejiet un esiet par sāli tur, kur sāls ir vajadzīgs. Bet es gribu, lai jūs noslēdzot šo 40 dienas sēriju, es vēlos, lai mēs apzināmies, ka tu esi radīts noteiktam uzdevumam. Pirmkārt, lai tu būtu Dievu mīlēts, atsaukt uz Dievu mīlestībai, lai tu piederētu Dievu draudzē, lai tu kļūtu līdzīgāks Jēzum Kristum, lai tu kalpotu
draudzē un ārpus draudzes, un lai tu iet un stāstītu citiem par Jēzus Kristu. Viens no aizspriedumiem ir, mēs nemākam to darīt. Tu var klausīties, vēlreiz man svētru mājās pierakstīt. Es jums izsūtīšu savus pierakstus. Uzrakstiet savus piemērus. Iemācieties šīs 10 rakstietas no galvas. Un ejiet un esiet par gaismu tiem, kas dzīvo tumsā. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, es vēlos šajā brīdī pateikties Tev par to, ko Tu esi darījis mūsu dzīvēs. Es vēlos pateikties,